Ir 7 no rīta, tikko 2 stundas strādāju, tagad uztaisīju kafiju, uztaisīju ieradumus, tad būs Google Meets, un pēc tam mēģinās tālāk saeditot šo videku, uzsākt nākamo videku, un tad jau redzēs pēc lietām, kas jādara pa māju. Tāpēc, ka man ir jātaisa arī ēst, uz kojām, vest līdzi, šodien arī jābrauc uz kojām, tā kā tas tā, redzēs, kas sanāks. Kroši ir daudz lietas sadarīts. Ir uztaisīts vlogs, uztaisīts shorts, aizbraukt uz baznīcu, aizbraukt uz kāpiem. Vēl ar čomiem bišķi parunāts un arī, protams, tas mīts, ko es jau stāstīju. Bet tagad jākārtojas, lai es varētu braukt uz Rīgu, tā kā maucam. Viena ļoti palīdzoša lieta, dzīvojot kojās un ēdot un taisot ēst, ir vienkārši sestdienas svētdien uztaisīt tā kā pre-made meals. Protams, tas arī prasa laiku, bet vismaz ir. Nekā nav jātaisa tagad ir skolas laiks, kad tev ir tie important taski no rīta un vakarā, tad labāk iet gulēt ātrāk nekā. Principā tas sanāk vēl viens haks produktivitātei. Tad tev ir pamatlietas, kas tev ir tā kā pamatdarbs, ja tas ir programmēšana manā gadījumā, vai filmēt video vai kaut ko tam līdzīgi. Un tad, kad tev tas jau it kā apnīk, vai tu vairs nevari to padarīt, un tev ir jau nogurums, un tu kaini gribi ielīst vienkārši gultā un scrollot YouTube, skatīties kaut kādu video, kur atpūsties, tu vienkārši vari atrast sev vietas, kā taisīt pre-made tā kā meals, priekš skolas vai te, ka tev ir darbs, un bum! Tā ir cita lieta, kas nav saistīta ar to, ko tu dari, un tas tā kā tev palīdz vienkārši tāpatām būt produktīvam. Kaut gan tu esi nogurs kaini. Bet šajā gadījumā vienkārši paldies vecākiem, bet es strādāju arī citos apstākļos. Tā kā tagad man beidzās editot videos, tad es eju pie thumbnailiem, ja man tas jau dators uz balu, tad es eju trenēties vai kaut ko citu produktīvi darīt. Tā kā vienkārši nomaini tavs tasks, tagad tev apnīk viens, vai vienkārši tev ir kā nogurums, bet tad tu uzsāc jaunu un tad tev parādās enerģija. Bet runājot par nogurumu, vienkārši guli pietiekam, un tas palīdzēs daudz vairāk nekā šie visi haki, ķipa, jā. Jā, un runājot par labu miegu, paldies mammai, viņu šūmās aizskars tā kā blindi, vienkārši fantastisks sajūta. Tāda sajūta, ka tu palīdz par profesionālu gulētāju, tā kā, jā, visu kaut kādas tādas features, lai gulētu labāk, vienkārši palīdzēs tev šo personalitāti padarīt par gulētāju, jeb tādu, kurš labi mēģina uzlabot savu miegu, un tas vienkārši palīdzēs vispārēji tev dzīvē. Tu zini, ka miegs ir labs, tā kā vajadzīgs, un pēc tā īsti nekādīgi nevar. Un ja tev viņš labāks, tev arī dzīve labāk. Tā kā tas palīdz. Es īstenībā priekš kojām domāju nopirkt, acu aizsegas, vienkārši tos, un ausu aizbāžņus, ja, lai var labāk gulēt. Tagad Saša gaimo un runājas ar saviem fujekiem. Pulkstens jau ir 8. Jā, principā tagad es maucu vienkārši uz Rīgu. Ies uzreiz pa izpāku gulēt. Nedabūs pietiekam miegu. Pišķiņ čakars būs atkal atgūties. Bet runājot atkal par miegu. Jā, nenormāli svarīgi. Bet būs dažreiz šādi, tā kā, es teiktu, tā ir ekstrēma situācija, tāpēc, ka miegs ir nenormāli svarīgi no šī visi, ja. Un es reāli neko nevarēju pat tikt mājās. Es braucu uz baznīcu, pēc tam uz kāpiem, man nebija iespēja palikt mājās. Ja? Un, ja es arī palikt, man jābrauc uz Rīgu. Un, jā, čakars bišķiņ. Bet ir kā ir. Tagad bišķiņ 2 stundas iekavēs, 2,5, varbūt pat 3 stundas iekavēs miegu. Un tad būs bišķiņ jāčakaras uz priekšu, bet to tu redzēs nākušajā vlogā. Bet šajā, ja tu vēlies, lai es tev palīdzu uzbūvēt muskulmasu, tev 1-1 coachings, es tev parādīšu, kā es ticu no šī līdz tam, tavā situācijā es tev palīdzēšu šo sistēmu ieviest un tiešām mainīt savu fiziku. Un tas ir grūtākā lieta ir mainīt, uzturēt, ja tīri vienkārši. Tā kā paši, ko pirmo liek apstāt, tur ir 1-1 coachings pagaidām par brīvu, un no tevis es tikai prasu pirmsbildi un pēcbildi, un es esmu pilnībā pārliecināts, ka es tev varu sasniegt līdzīgs rezultāts kā man
rezultātus, kas tiešām ir redzami. Un otrais, trešais links aprakstā ir Latviešu izlauksmes cilts, tā kā pievienojies tur, ja tu vēl neesi to izdarījis, tur ir Discord serveris WhatsApp grupa, un Discord serveri katru svētdienu 8 no rīta. Kā šodien es taisu šo grupas video zvanu, kur mēs stāstam savus mērķus un ejam kopā uz saviem mērķiem, tā kā cilts sajūta ar šo atbildības sajūtu. Bet tas ir viss par šī video. Nospied to sarkano podziņu, ja tu vēl neesi to izdarījis, nospied īši gaisā aizsūti savam draugam, ja tev liekas, ka viņam varētu šis noderēt, un nāc ar mani, izšaujamies caur atmosfērai. 2 hours later. Tomēr atnāca. Beidzot, laiks ir gulēt. Viss. Saša, game on. Let's go.